Re, viss ēters ir te! 17 gadu vecums, jā. Nu, protams, ka šajā vecumā daudz apmeklē skolu, bet mums tās ir par Akseli Zingulu un Reini Nikuļcevu, un būdami vēl nepilngadīgi un paralēli skolas gaitā viņi uzsāka paši savu biznesu. Bet 4 gadus vēlāk viņi izveidotais uzņēmums Rocket Grip eksportē Latvijā izgudrotu inovatīvu produktu. Gripus uz 45 dažādām valstīm. Un biznesa ideja, kā jau dažkārt, sākās ar slinkumu. Kad vienam no puišiem apnika hokeja treniņos katru reizi pārtīt lāpstiņu un nūjas galu, tā arī radās inovācija, ko šobrīd izmanto tūkstošiem sportistu visā pasaulē. Un plašāk par vēl kādu īpašu uzņēmumu, kas attīstās Latvijā esošo biznesa inkubatoru paspārnē, pastāstīs Uldis Birziņš. Jā, būtībā uzliekam pa virsu. Apakšā izveidojam reliefu, kādu gribas, kādu kādi, kas ir pieredze ar kādu spēlēt, ir, kas liek pāri jau esošajiem tinumiem. Un tad, nu, process ir diezgan elementārs. Lejam karstu ūdeni virsū, grips ieņem formu, kādu esam atstājuši apakšā. Skan varbūt neticam, bet biznesa ideja, kas aizstāja līdz šim sportistiem ierastās sporta lentes, Akselam Zingulim un Reinim Nikuļcevam radās mācoties vidusskolā 11. Klasē. 4 gadus vēlāk abi jaunie uzņēmēji katru mēnesi no Jelgavas 10 000 savu produktu eksportēja uz 45 valstīm. Es biju diezgan slinks sportists, varētu tā teikt. Hokeja ir tā, ka tev visu laiku jāpārtina lāpstiņa un arī nūjas gals. Tas jādara principā pirms katru treniņu. Man nepatika to darīt. Man radās tāda ideja, ka varētu kaut ko mainīt tajā visā. Un Reins bija aizrautīgs tāds tehniskais prāts, kam patika lietot un pielietot lietas diezgan netradicionālos veidos. Tika atrasts materiāls, gumijas un plastmas sakausējums, kuru ar karstu ūdens vai fēnu palīdzību var šādā veidā apstrādāt. Pēc tam nodibināts skolēnu mācību uzņēmums. Skolu mācību uzņēmumiem bija ierastie tie gada tirgi, tirdziņi, kas notiek Dominā. Mēs braucām ar domu, nu, kam tādā tirdzniecības veikalā ir vajadzīga tā kā sporta gripi kaut kāda. Gan jau, ka nenopārdosim, bet ekonomikas skolotāji arī piesolīja desmitniekus. Mums par pārsteigumu mēs izpārdevām visu. Tālāk jau atlika ar savu inovatīvo produktu ielausties pasaules tirgū. Sāk ar gripiem hokejnūjām, bet tagad piedāva arī tenisam, lakrosam, pat makšķerniekiem. Gripi pieejami dažādās krāsās, klienti var pasūtīt personalizētu dizainu ar komandas logo vai sportista vārdu. Lielais tāds mērķis ir iekļūt NHL, ja mēs runājam par hokeju. Abi puiši uzņēmēja darbību sāka divatā, būdami vēl nepilngadīgi. Studiju laikā strādāja pa naktīm, bet tagad pēc 4 gadiem gripu ražošanā iesaistīt jau aptuveni 10 cilvēki. Internets paver ļoti daudz iespēju. Tā kā Latvija ir īstenībā ļoti laba vieta, kur varbūt izveidot kaut kādu bāzi un pēc tam to visu var pavērst pasaulē. Jau pašā uzņēmējdarbības sākumā Aksels un Reinis koncentrējās uz eksportu. Šobrīd lielākā daļa produkcijas ceļoja uz ASV un Kanādu. Latvijā izgudrotos un ražotos gripus arvien vairāk sāk izmantot hokejs gan NHL, gan KHL, gan pasaules hokeja čempionātā. Uldis Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.